Sveiki vēlreiz. Nebija plānojis par šo projektu daudz stāstīt, un sanāca, ka atkal neesmu iekļāvis Bandicam 10 minūtēs. Tāpēc tagad jau gan vēl ir vēl 10 minūtes, bet es mēģināšu ātri visu izstāstīt līdz galam. Čāds tātad tas ir labi, viņiem nav ko slēpt, un viņi ļauj, viņi mums dod motivē pat, tā teikt, savā starpā sazināties un padalīties pieredzē un tā tālāk. Tas ļoti patīkami ir. Līmeņi. Lūk, mēs redzam arī pa līmeņiem tātad. 5000, 12000, 20000, 3000, principā kāpj. Tas mums dod vēl no referāļiem papildus procents nāks. Un uz dzīzēji ies lielāks procents. Un arī ikdienas bonus augs no tā, kā līmenis mums ir. Tātad šo atceramies, izpētīsim paši. Ikdienas bonusā es jau, tā teikt, viņu saņēmu. Viņš pat nav ikdienas, viņš ir ik pēc kaut kāda noteikta laika. Tad man vēl 6 stundas palikušas. Tā, papildināt. Tātad, ja es gribu papildināt ar pēru uz 200. 200 tūkstoši, tas ir 2000 rubļi. 2000 rubļi, tas ir 2000 rubļi. Tas ir 30 eiro. Tātad uz 30 eiro tur ļoti daudz bija papildinājuši. Izņemt, apmainīt naudu. Katrā ziņā projekts man saista, viennozīmīgi es šeit piedalīšos. Protams, ne ar tādām summām. Miljons. Tātad jānoņem nost ir tā, 2 0, 10 000 rubļi. Huhu, jā. Bet attiecīgi ir liels izredzes, principā atgūt visu apakaļ, un otrām kārtām ļoti spēcīgi izsitīsies uz priekšu šie trīs cilvēki visiem pārējiem. Bet labi, tas arī būtu viss. Tātad atgādināšu to, ka nekādā gadījumā neieguldīt savu pēdējo naudu, jo atmaksāsies, kā jau mēs skatījāmies, šeit, protams, 30% mēnesī, 35% mēnesī, pat ja 50% mēnesī, bet kamēr vēl tiksim līdz 10. līmenim. Tas nozīmē, ka divos mēnešos, vienalga paies 2 mēneši, lai mēs atspēlētu savējo ieguldību. Ok, ja mēs viņu neņemam ārā un, tā teikt, reinvestējam apakaļ un iepērkam klāt jaunus katlus, kas mums pātrinās to atgūšanas termiņu, bet katrā ziņā vienalga jārēķinās tomēr ar tiem 2 mēnešiem, lai tas būtu tā kā, nezinu, likums. 2 mēneši, mēs esam savu atgūši, pēc 2 mēnešiem sākam pelnīt. Tāpēc es, protams, nezinu, varbūt tās būs savādāk. Es pats vēl esmu iesācējis visiem šitā, cik no es tā esmu. Bet tātad kaut kādas idejas, savu projekti droši rakstiet. Ja jums patika video, atstājiet savu komentāru, parakstieties uz turpmākajiem video un čau, paldies, ka noskatījāties!